Latvijas 40. Atklātā matemātikas olimpiāde, 10. klases pirmais uzdevums. Dots, ka x1 ir vienādojuma x kvadratā plus px plus q vienāds 0 sakne, bet x2 ir vienādojuma mīnus x kvadratā plus px plus q ir 0 sakne. Pierādi, ka vienādojumam 1 trešdaļa x kvadratā plus px plus q vienāds ar 0 noteikti ir sakne x3, kas atrodas starp x1 un x2. Tas ir vai nu x1 mazāks vienāds par x3 mazāks vienāds par x2, vai x2 mazāks vienāds par x3 mazāks vienāds par x1. Pirms risināsim, mēģināsim saprast, šeit viena mulsinoša lieta ir tā, ka x1 un x2, ar ko parasti apzīmē divas saknes vienam un tam pašam kvadrātu vienādumam, šīs ir saknes diviem dažādiem kvadrātu vienādumam, tātad x1 ir viena no saknēm šim vienādojumam, un x2 ir viena no saknēm šim vienādojumam. Un te mums vēl ir trešais kvadrātu vienādojums, un jāparāda, ka tam eksistēs vēl kaut kāda sakne x3, kura atrodas sakārtojumā vainu tādējādi, ka x1 un x2 ir galos, un x3 ir pa vidu, vainu arī otrādi, kur x2 ir maziņāks, un tas x3 kaut kur atrodas pa vidu. Sākam risināt. Ieviesīsim te tādu funkciju f no x, kas ir tieši tas kvadrāta trinoms, par kuru mums ir kaut kas jānoskaidro. 1 trešdaļa x kvadratā plus px plus q. Ievietosim viņā abas tās saknes, kuras mums jau ir, jo tie vienādojumi visi šeit ir diezgan līdzīgi, vienīgi viņiem atšķirās vecākais koeficients. Tad izrēķināsim, cik ir f no x1. Tas ir 1 trešdaļa x1 kvadratā plus px plus q. Un, lai izmantotu to sakarību, ka viņš ir sakne vienam citam vienādumam, mēs te viltīgi pieskaitīsim un atņemsim. Tātad mums būs 1 trešdaļa x1 kvadratā plus 2 trešdaļas x1 kvadratā plus px1 plus q. Lai nekas nemainītos, te pieskaitīju vienu locekli, man tāds pats ir atkal jāatņem. Mīnus 2 trešdaļas no x1 kvadratā. Pēc līdzīgo saskaitāmo savalkšanu šeit es iegūšu x1 kvadratā plus px1 plus q mīnus 2 trešdaļas x1 kvadratā. Par šo es zinu, ka tas ir 0, speciāli es tādēļ tādu lielumu te pieskaitīju. Un tātad mēs iegūstam, ka tas ir 0 mīnus 2 trešdaļas x1 kvadratā. Tātad, lai kāds tas x1 nebūtu, šis lielums būs mazāks vai vienāds par 0. Mēģināsim ievietot arī otru. Tātad f no x2 ir tāda pati 1 trešdaļa x2 kvadratā plus px2 plus q. Un šoreiz es zinu, ka x2 ir vienam citam kvadrātu vienādojumam sakne, un mēģināsim te atkal pieskaitīt atņemt tā, lai te viņš varētu pilnībā izpausties kā sakne. Tātad pie 1 trešdaļas x2 kvadratā es atņemšu 4 trešdaļas x2 kvadratā. Atstāšu šos te bez izmaiņām. Un, lai man nekas nemainītos, man šitādu te atņemot, man tieši tāds pats atkal ir jāpieskaita. Tātad plus 4 trešdaļas x2 kvadratā. Vienkāršojam tālāk, savākot līdzīgos saskaitāmos, iegūsim, ka ir mīnus x2 kvadratā plus px2 plus q plus 4 trešdaļas x2 kvadratā. Un tā kā x2 bija tieši šādam kvadrātu vienādojumam sakne, tad arī šis ir 0, un mēs iegūstam, ka ir 0 plus 4 trešdaļas x2 kvadratā. Un atkal, lai kāds tas x2 nebūtu pozitīvs vai negatīvs vai 0, man šis izteiksmītes gabaliņš būs vienmēr lielāks vienāds par 0, jo es kvadrātu reizinu ar kaut ko pozitīvu. Savukārt šeit augstāk drusku es kvadrātu reizināju ar kaut ko negatīvu. Tad man ir viena sakarība ir šāda, otra šāda. Tad mēģināsim saprast, ko mēs esam iegūši. Mēs esam iegūši, ka f no x1 ir mazāks vienāds par 0 un f no x2 ir lielāks vienāds par 0, kur f
ir tā mūsu kvadrāta funkcija, tātad viena trešdaļa x kvadratā plus px plus q. Mēs zinām par šo, ka viņa kā jau kvadrāta funkcija, viņa ir nepārtraukta, viņa nevar tā pēkšņi pārlikt kaut kādai vērtībai. Tad, ja pie kaut kāda x1 viņa ir, piņemsim, negatīva, un pie kaut kāda x2 viņa ir pozitīva, tad tas nozīmē, ka šī funkcija būdama parabola, nu, piemēram, šāda te, viņa pieņems arī visas vērtības pa vidu. Tā skaitā viņa pieņems arī vērtību 0, un šo vērtību viņa iegūs kaut kādā punktā x3. Ievērosim, ka mēs par to punktu x3 neko daudz nezinām, izņemot to, ka viņš atrodas kaut kur pa vidu starp x1 un x2. Protams, jūs teiksiet, ka var gadīties, ka ir precīzi vienāds ar 0, vai nu šeit f no x1 ir tieši vienāds ar 0, vai f no x2 tieši vienāds ar 0, bet tādā gadījumā mūsu uzdevums ir vēl vienkāršāks. Ja, piemēram, f no x1 ir vienāds ar 0, nu tad mēs varam paņemt sakni x3, kas ir precīzi vienāda ar x1. Nu un tāds gadījums mums arī bija atļauts. Ievērosim, ka mums bija jāpamato, ka tas x3 atrodas kaut kur pa vidu, un šeit tās nevienādības ir nestingras. Tātad vai nu viņš ir šeit pa vidu starp x1 un x2, vai nu arī otrā virzienā. Viņš principā drīkst būt vienāds ar x1, tā ka ja tā ir pat vienādība kaut kur, tas nevienam netraucē. Nu, līdzīgi arī par x2. Kā kopsavilkums šim uzdevumam mēs varētu pieminēt, ka mēs šeit izmantojām tikai ļoti vienkāršu īpašību, kas šai funkcijai f piemīt. Tas nozīmē, ka f ir nepārtraukta funkcija. Ja f būtu funkcija, kurai ir pārtraukumi, nu tad viņa varētu tā izdarīt, ka viņa sāk ar negatīvām vērtībām un pēkšņi aizlec uz pozitīvām vērtībām un turpinās tālāk. Šī būtu f, kura ir pārtraukta. Bet mēs zinām, ka visas elementārās funkcijas savā definīcijas apgabalā ir nepārtrauktas, tai skaitā arī šīs te kvadrāta funkcijas, ja parabolas arī ir nepārtrauktas. Otra pamācošā lieta ir, ja mums ir jānoskaidro kaut kāda kvalitatīva īpašība, piemēram, sakne atrodas starp divām citām, mums nav obligāti risināt šo vienādojumu. Tas ir pētīt, kāds viņam ir diskriminants vai rakstīt šīs kvadrāta vienādojuma formulas. Mēs no tā veiksmīgi izvairījāmies.